Treniņos visbūtiskākais ir disciplīna un to darīt sistemātiski. Tev vienmēr ir plāns, ko tu gribi izdarīt treniņā. Otra lieta ir domāt par atpūtu. Un atpūti ietver ne tikai kā pagulēšana pie jūras, bet arī ko tu ēd, kā tu savu laiku plāno, kurā brīdī treniņu labāk veikt. Ja šos divas lietas ievēro, tad rezultāts neizpaliek. Treniņos ievēroju to, svarīgs ir miegs. Ja neesi atpūties, nu neizdosies tad tā kā kvalitatīvs treniņš. Vidējais treniņa ilgums ir no minimālais stunda līdz 3,5 stundām. Es lietoju šis produkts treniņu laikā. Es vairāk izmantoju tās būtu želejas, enerģijas batoniņi, kurus lietoju pirms treniņa, un kā arī elektrolīti. Tad cilvēki, kas domā sākt nodarboties sportu, tā pirmā kārtā vajadzētu viņam atrast to motivāciju priekš sevi, kā viņš to dara, kam tas ir nepieciešams. Visbiežāk šis produkts lietoju treniņu laikā, kā arī pēc treniņiem, lai atgūtu enerģiju starp treniņu posmos. Un ļoti bieži izmantoju sacensību laikā tieši izotoniskās enerģiskās želejas, kas ļoti iecenīts mans produkts tieši sacensībā. Es uzskatu, ka katram sportistam vissvarīgākais pirmkārt ir veselība, jo tikko kā treniņu ciklu laikā tu saslimsti, tad tu pilnīgi uzreiz atkrīt par pāris pakāpieniem atpakaļ fiziskā ziņā un principā viss treniņu cikls jāsāk jau pa jaunam. Šādā vasaras laikā ir ļoti svarīgi lietot ogļuhidrātu dzērienus ar dažādiem sāļiem, jo ir īpaši šādā karstumā ķermenis pastiprināts svīst, tāpēc vajag to visu kompensēt. Un pirms sacensībām lietoju arī želejas ar ogļuhidrātiem, kas palīdz ražot enerģiju skriešanas laikā. Es tāpatās, ka visi mēs pārējā komandā esam aktīvi sportisti un mēģinu pieturēties pie tā, lai sanāk laiks visam. SIS produktus izmantoju gan pirms treniņiem, tie lielākoties ir varbūt enerģijas batoniņi, treniņu procesā arī, protams, enerģijas dzērieni ar elektrolītiem. Tā kā viss SIS preču klāsts tiek izmantotas manā treniņu procesā. Šobrīd diezgan plaši izmantoju SIS produkciju, gan treniņu laikā, kādas batoniņas uzēdu uz garākiem treniņiem. Un sacensības, protams, neizpaliek bez želejām, bez elektrolītiem un pēc sacensībām vai smagākiem treniņiem, protams, recovery dzēriens. Un ja ir vairāk nedēļas sacensības, tādas kā katru nedēļu nogali, tad šie te produkti, teiksim, palīdz tā kā uzturēt sevi formā un neiebraukt tādā kā bedrē.